Kā var būt tik nekopts mešs? Lūk, to es saprotu. Kāds kopts mešs? Uzreiz var redzēt, ka kārtīgi saimnieki. Ir pāris jautājumi, par kuriem sabiedrība var dalīties diametrāli pretējās frontēs. Piemēram, Hermionei vajadzēja palikt ar Ronu vai tomēr Hariju? Kleita ir balta vai zila? Un visbeidzot, vai ananāsus drīkst likt uz picas vai nē? Your dish is... Pineapple pizza! Are you f***ing... Jaunākā dalījuma līnija ir par mežiem kā biznesu vai Latviju kā zaļu valsti. Koku ciršanas vai necirašanas diskusija turpinās jau nedēļām, jo pavēji pirms vēlēšanām kaut kā pakautrējās, bet tagad gan Zemkopības ministrija no atvilknes izvilkusi un gatava no jauna virzīt likuma grozījumus, kas ļautu cirst ievākus kokus. I'm back! Ministrija mēģināja pārliecināt, parādot Twitterī, kā izskatās kopts un nekopts mešs. Šis tvīts no ir izdzēsts. Ministrija arī saka, ka Latvija ir 4. mežainākā valsts Eiropā. Bet Eiropas vides aģentūra saka, ka neesam pat 1. sešiniekā. Bet nu, bungas lūdzu! Konkurss! Visdīvainākais apgalvojums! Tie lielākie iegumumi pirmām kārtām ir korupcijas risku mazināšana. Tajā brīdī, kad tik svei šis te novērtējums uz vidi, būs arī iespējams jau mainīt kaut ko šajos noteikumos. Bet šobrīd... Vēlreiz mainīt kaut ko? Kāpēc tad nedara nepieņemt vienreiz un kārtīgi? Mums nav laika gaidīt. Runa nav par ciršanu. Runa ir par to, kā radīt motivējušas apstākļus meža īpašniekiem palielināt meža pieaugumu. Tad sanāk, jo vairāk cērti, jo vairāk meži. Nu ja, tā jau vecā patiesība. Jo ātrāk pārgulēs, jo vēlāk zaudēs nevainību. Jo vairāk dzersi, jo mazāks iespējas kļūt par alkānu. Kā arī, jo vairāk maksās aplokšņa algas, jo ātrāk izskaudīsi valstī ēnu ekonomiku. Bet vispār šos likuma grozījumus pavada ne tikai nepatiesi argumenti. Zemkopības ministrija tagad vada cilvēks, kurš kā īsts profesionāls sportists spēj spēlēt jebkurā komandā. Kaspars Gerhards. Ekonomikas ministrs, satiksmes ministrs, reģionālās attīstības un vides ministrs, tagad arī zemkopības ministrs. Ierosinām viņu pārdēvēt par divkosības ministru. Kad bija vides ministrijā, grozījumus neatbalstīja. Tagad abām rokām. Ir izņemts ārā pie jūras meži, ir nodrošināts ekoloģisko koku prasības. Šie jautājumi ir tie, kas iekļauti jaunajos noteikumus. Un ja jūs būtu vides ministrs, jūs arī šādā redakcijā būtu... Protams, tie jautājumi, kas pagājušo reizi tika pacelti, ko es kā vides ministrs arī biju pacēlis, šobrīd viņi atrisināt. Viss skaidrs. Gerhards tak vienkārši varam nebija savā vietā, jo, būsim godīgi, no viņa laika tur spilgtākā ministra darbība bija uzbraukšana gājējai. Laikam kāda krūma vai koka lapa patraucēja redzamībai, un Gerhards saprata. Nē, šitas nebūs man, būs vien jācērt, saistībā ar ciršanu. Ko sēsi, to pļausi. Jeb kas naudu maksā, tas dziesmu pasūta. Ja mēs runājām par aktīvu koptu mežu, tad šeit mēs viņu tādu redzam. Šis ir fragments no raidījuma, kas tapis par Latvijas valsts mežu naudu. Tādu nav mazums. Uzņēmums katru gadu dažādām mežsaimniecībai komplementārām publikācijām ziedojumu veidā piešķir naudu. Pērn tie bija vairāk nekā 200 tūkstoši eiro. Tā ir gandrīz trešā daļa no summas, par ko mediji cīnās atklātā konkursā Mediju atbalsta fondā. Taču te bez skaļa konkursa naudu dala meža attīstības fonds, kas ir Zemkopības ministrijas paspārnē. Ir kritērija, ir attiecīga vērtēšana, kas un kā, tā kā es labāk ieteiktu jums atnāk pie uz ministrijas, mums varētu arī izstāstīt. Plašsaziņas līdzekļi, gan periodiskie, gan arī elektroniskie, var iesniegt savas idejas, kādā veidā viņi varētu nodrošināt šo mērķu uzdevumu. Mēs vienkārši vēlamies, lai būtu arī mediju telpā līdzsvars, jo, kā es teicu, ir viedokļi, kuri nav faktoloģiski vai zinātniski pamatoti, un viņi var radīt stipri maldinošu iespaidu. Un tas, ko mēs vēlamies, ir dot informāciju, kas ir faktoloģiski pareizi, un secinājums, kas ir zinātniski pamatoti.
Turklāt Latvijas valsts meži uzskata, ja finansē, var ietekmēt publikāciju saturu. Taču tā tam nevajadzētu būt. Pat noslēdzot sadarbības līgumus, saturam būtu jābūt tikai redakciju ziņā. Skaļu runāt par satura ietekmēšanas mēģinājumiem mediji gan izvairās. Daļa aptaujāto atbalsta saņēmēju apgalvo, ka Latvijas valsts meža saturā nejaucoties. Citi, piemēram, Radios Konta un Vidzemes televīzija atzīst, ka paši prasa uzņēmumam padomus materiālu veidošanā. Toties portāls Delfi apstiprina, ka iejaukšanās mēģinājums ir bijis, bet Delfi atteikušies saturu mainīt. Delfi galvenais redaktors Ingus Bērziņš norāda, ka sadarbības projektos saturu neveido žurnālisti, un tas marķēts kā reklāmas saturs. Taču neko vairāk par saziņu ar pasūtītāju viņš nevēlējās komentēt, sakot, ka tās esot redakcijas iekšējās darīšanas. Cita atbalstītā projekta redaktors atminas, ka Latvijas valsts mežu padomes priekšsēdētājs sazinājies tieši ar žurnālistiem, nevis redaktoru. Piemēram, esot iebildes pret apzīmējumu meža ciršana. Nekādi iebildu, ka nav, kad iedzēja meža ciršana. Ir kādreiz, varbūt citi iedzēja, tur izciršana vai iznīcināšana vai izvarošana vai nu, kaut kas tāds. Ja runāt par, piemēram, intervijām ar mani, tad man kā nepolitiskam cilvēkam vienmēr ir vēlēšanās arī nu, izlasīt, lai te termini, kuras es lietoju, arī parādītos. Vai tiem medijiem, kas saņem šo finansējumu, ir ļauts arī neatkarīgi rakstīt? Neatkarīgs jau katrs cilvēks ir pats, cik viņš sajūtās. No vienas puses tas signalizē par to mediju vidusvājumu, no otras puses tas signalizē par šo uzņēmumu necaurspīdību. Tas nozīmē, ka citādā veidā pie informācijas, ka šajās iestādēs vai uzņēmumos ir, arī nemaz nevar tikt. Un tad viņi arī to informāciju kontrolē. Īstenībā tā ir informācijas slēpšana, kas tādā veidā tiek nopirkta. Pēdējos 3 gadus Latvijas valsts meži ir tērējušies kā tādi britu vecpojuši vecrīgā laimīgajā stundā, nežēlojuši veselu +1 miljonu eiro un turpinās arī šogad ar vēl kādiem 200 tūkstošiem. Vispār izskatās, ka tā ir tāda izplatīta vēlme valsts pārvaldē – diktēt, ko un kā mēdījiem rakstīt. Daži tikai nepakautrējās kaut ko lietas labā arī darīt. Mēs nevaram lepoties ar to, ka mēdījs izprot situāciju, saprot, kas konkrētajā vietā ir jāpaspilktina, vai jāuzsver. Kurā valstī šito ceļodams bija novērojis? Nu, ka valsts pārvalde diktē, ko un kā medijiem rakstīt. Ziemeļkorejā! Tur, kad iebraucu, tā ne tikai rakstiskā veidā, bet arī pa skaļruņiem skandināja visu, kas tautai jādzird. Lai nu kā, visticamāk nākamnedēļ valdība skatīs šos grozījumus. Un tad arī zināsim, vai mūsu mežos būs vēl koki, aiz kuriem kupliem korumpantiem noslēpties.